Daudz apbrīnotais vēja tunels Šanhajā radīs pamatīgu vētru arī tepat Latvijā. Latvijas paviljona tapšanā un darbu uzraudzībā iesaistīto personu vārdu kaujas un savstarpējie apvainojumi publiskajā telpā kļūst arvien skaļāk un iegūst pat kriminālu pieskaņu. Abas puses vienu otru vaino negodīgumā. Turpina Laura Vonda. Šķita, ka Latvijas investīciju un attīstības aģentūras un aerodiums strīdi sevi izsmēluši. Par spīti naudas trūkumam un nokavētajai atklāšanai tunelis ir vaļā. Bez tā, ka saimnieki nav nokārtojuši visus dokumentus un ka ķīnieši lielākoties spiesti skatīties, kā lido aerodiumu profesionāļi nevis izbauda to paši, aģentūras šefs Andris Ozols pauž arī daudz skaļāku apsūdzību un apgalvo, ka viņa rīcībā ir arī rakstiski pierādījumi. Par to, ka aerodiumu galvenais cilvēks Ivars Beitāns ar Expo palīdzību šantažē Ozolu, lai viņš pievērtu acis uz nebūšanām vēja tunelī Jelgavā, kuram bija jādarbojas pilnās parā jau pirms 2 gadiem, bet tas joprojām tikko velk dzīvību. Tunelis pieder uzņēmumam ar citu nosaukumu, taču Beitāns ir viens no tā īpašniekiem. No sākuma tās likās tikai neizdarības, Jelgavā pavisam cita projekta sakarā. Tagad izrādās, ka manā skatījumā ir klājas nelikumības, kur ir izkrāpta Eiropas Savienības struktūra fondu nauda. Tur grāmatvedības dati ir katastrofāli, tad mērķis Eiropas struktūra fondiem nav sasniegts, un mums patiesībā nav cita ceļa, kā ziņot Eiropai, Eiropas komisijai par neatbilstību, kas nozīmē, ka no Latvijas jau budžeta naudas būs šī nauda Eiropā jāatgriež. Tas ir cik? Tas ir 1,346,000 latu. Es zinu arī, kad banka ir zaudējusi savu naudu. Latvijas investīciju un attīstības aģentūras šefs Jelgavas vēja tuneli paspējas nosaukt par butaforiju, un arī vizuāli šī ēka nešķiet diezko apdzīvota. Taču izrādās, durvis ir vaļā. Tiesa ne tik bieži, cik bija paredzēts šo projektu uzsākot. Šis tunels nav pieņemts šobrīd plašākai publikai, tāpēc, kad ir mums viena problēma – skaņa. Skaņa iet uz āru un vieta iedzīvotājs sūdzās, tāpēc mums tas laiks ir ierobežots 2 reizes nedēļa, vai pāris stundām mēs varam šeit lidot. Bet pie skaņas tiek strādāts. Aerodium cilvēki atzīst, ka šis projekts izrādījies komerciāli neveiksmīgs, bet nesaprot, kāpēc Ozols par to skaļi runā tieši tagad, kad aģentūra kavējas ar pēdējo maksājumu par padarīto darbu. Tomēr aerodium nepaliek atbildi parādā un no piedurknes izvelk tikpat spēcīgu trumpi. Konkrēti, ja mums pieprasīt kukuļi, ja, pa lietām par Expo jautājumu, un tagad ir, tad, kad mēs šos kukuļus neesam devuši, ja, tad tiek izspēlēts kārts, lai mūs kaut kādā veidā nomelnot. Ja. Un, ja mēs runājam konkrētāk, tad Ozola kungs pats personīgi ir pieprasījis kukuļus, bez tā, ka 8% tika pieprasīti no 2,5 miljonu vērtā darījuma, tika pieprasīts vēl 8% iedalīt uzņēmuma kapitāla daļas norādītām personām. Arī aerodiumu pārstāvji pelnījuši tādu pašu jautājumu, kā paši uzdev Ozolam. Kāpēc ziņas par iespējamo kukuļa pieprasīšanu nākušas gaismā tikai tagad? Kāpēc viņi negāja taisnā ceļā pie likumsargiem jau pagājušā gada septembrī? Tagad netīrajā veļā rakņāsies arī likumsargi, jo abas puses vērs uz šās tiesības sargājošajās iestādēs. Laura Vonda, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.